Gunāra Bajāra ceļš uz zinātni aizsākās jau skolas laikā, kad ļoti labi padevās fizika un ķīmija. Pēc studijām augstskolā viņš nonāca Cietvielu fizikas institūtā, kur pievērsās bateriju pētījumiem. Jā, es varētu raksturot vienu, tā ka viņš ir tāds vien institūts tādiem stūrakmeņiem, kas ir radījis šeit mūsu šo te bateriju virzienu, laboratoriju. Jau. Viņš noteikti ir labsirdīgs un tā kā spēj cilvēkus iedrošināt un motivēt darīt lietas. Viņš noteikti ļoti, ļoti veiksmīgi var organizēt arī teiksim, starptautiskas tādas sadarbības vai teiksim, tā zināšanas tā laist veiksmīgi uz āru. Kādu brīdi Gunārs Bajārs bija arī Vidzemes augstskolas rektors un attīstījis šajā universitātē tūrismu programmu, bet kaut kas tomēr vilcis atpakaļ uz zinātni. Atgriežoties Cietvielu fizikas institūtā, kopā ar kolēģiem pievērsies litija-jonu bateriju pētījumiem. Litija-jonu baterijas ir tās baterijas, kas ir visiem mums, droši vien. Katram ir mobilais telefons, arī klēpdators, arī tātad... Planšete, ja, un, protams, pašlaik, kuras vairāk litija-jonu baterijas ir nepieciešamas, tātad tās ir elektroautomašīnas. Institūtā tiek meklēta veidi, kā šādas baterijas uzlabot, lai, piemēram, elektroauto ar tām varētu veikt lielākus attālumus. Tiek strādāts pie plānu kārtiņu izveides, lai baterijas kļūtu arvien plānākas. Tuvāko gadu laikā, ņemot vērā zinātnieku darbu visā pasaulē, litija baterijas kļūs vēl labākas. Pašlaik tiek ļoti intensīvi strādāts, un arī mēs esam iesnieguši projektus tātad un izpildījuši pie ceturtās paudzes baterijām, kas būtu baterijas ar cieto elektrolītu, jo pašlaik ir ar šķidru elektrolītu. Ar šķidru elektrolītu ir trūkumi vairāki, ko es novērstu ar cieto, tātad viens šķidrais elektrolīts var uzliesmot, un otrs ir tas, ka šķidriem elektrolītiem vajag korpusu. Ja taisītu mēs ar cietu elektrolītu praktiski, tātad mēs ietaupītu arī uz masu, ja? Tātad šīs baterijas būtu vieglākas, jo cietiem elektrolītiem nevajag to korpusu, viņš nekur neaizmaks. Savukārt piektās paudzes visticamāk būs litija gaisa baterijas ar 10 reizes lielāku ietilpību. Institūtā tiek pētīts arī nātrija jonu baterijas. Nātrijas ir praktiski neierobežotā daudzumā, tāpēc šīs baterijas būtu arī daudz lētākas, daudz pieejamākas, bet nātrijas neapšaubām ir smagāks elements nekā litijas. Nātrija baterijām nākotne tiek saistīta nevis ar elektriskajām automašīnām, bet kā baterijām, kurās uzkrāt saražoto enerģiju. Mēs varam saražot enerģiju ar sauli, tātad saules paneļiem, mēs varam saražot ar vēja ģeneratoriem, bet mēs saražojam, tad mums uzreiz viņu jāpatērē. Ja mēs nepatērējam, tātad vajadzētu viņu uzkrāt, ja? Jo nevienmēr būs saule, nevienmēr būs vējš, un šīs baterijas ir nepieciešams, un te, laikam, būtu pirmais, kur tās nātrija-jonu baterijas varētu noderēt. Lai radītu jaunas un efektīvākas baterijas, vēl priekšā daudz pētījumu. Gunāram Bajāram zinātnē gandarījumu rada iespēja atklāt kaut ko jaunu, izdarīt kaut ko pirmajam pasaulē. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.